Latvijas Zinātņu akadēmija profesoram Mārim Laimiņam ir piešķīrusi Kaspara Buša vārda balvu meža ekoloģijā un mežkopībā. Kā tas ir visu savu mūžu pētīt mežu un tur notiekošos procesus? To pie Māra Laimiņa devās skaidrot mūsu kolēģis Uldis Birziņš. Interese par mežiem, ekoloģiju un lauksaimniecību Mārim Laimiņam radusies jau agrā bērnībā. Toreiz dzīvoja Salūksnes pusē, ar mežiem no visām pusēm noslēgtā teritorijā. Lielākoties es augu viens pats, un tad es, kad mamma man iedeva pāris rubļu naudas, un tad es paņēmu velosipēdu, aizbraucu uz Alūksni, tad man pirmais, ko es apmeklēju, tās bija grāmatveikali. Tad es grāmatveikalos nu, paskatījos, ko es varu nopirkt, kas man interesēja. Protams, man vairāk interesēja gan geogrāfija. Tad es sapirkos dažādas brošūriņas, protams, nedārgas, lētas, kādas es varēju atļauties. Es atceros arī bija par dzīvnieku kolekcionēšanu, par augu tur vākšanu un tā tālāk. Tieši šīs grāmatas un dzīvošana pie dabas radījusi interesi izprast un izpētīt. Pēc vidusskolas iestājies geogrāfijas fakultātē, kur vasaras praksē nonāca Sibīrijas un tālu austrumu geogrāfijas institūtā. Tur kopumā nostrādājis 5 gadus veicot pētījumus mežu ekoloģijā. Sibīrija taču tur ir meži faktiski, pārsvara visas meži un tā tālāk. Un tieši tā pētniecība arī sākās ar mežiem un visu laiku turpinājas faktiski visu dzīvi. Atgriežoties Latvijā strādāja Zinātniski pētnieciskajā mežsaimniecības problēmu institūtā, ko tagad pazīstam kā Valsts mežzinātnes institūts Silava, kā arī Latvijas universitātē par pasniedzēju. Sāku strādāt Moricasalā un tur es vismaz 3 gadus. Tātad nostrādāju cītīgi visas vasaras, kopā mēs ar sievu vācam materiālus, taksējam kokus un veicam dažāda veida pētījumus. Profesors Māris Laiviņš ir viens no Latvijas vadošiem zinātniekiem bioloģiskās daudzveidības un meža ekosistēma izpētes jomā. Viņš ir pratis saistīt tik daudz zinātņu nozares, bioloģija, geogrāfija, mežzinātne. Un visur viņš ir tas, kas viņš ir. Viņš ir viens no labākajiem Latvijā. Bet, kā es teicu, ar Māri komunicēt cilvēks ne tikai iemācās, bet jūt sevi uzņemt to labestību un to garīgo enerģiju, ko Māris izstāv. Komunikables runīgs un ar lielisku humoru izjūtu. Man ļoti patīk stāstīt jokus vienmēr, kad mēs braucam kaut kādiem objektiem, tad ir vienmēr smiešanās. Viņš ir arī ļoti galants, īsts džentlmenis vienmēr atver durvis. Meitenēm izmaksā kafiju. Mārim Laiviņam Latvijas Zinātņu akadēmija piešķīrusi Kaspara Buša vārda balvu meža ekoloģijā un mežkopībā. Pēdējos 10 gados viņa pētījiem virziens vērsts uz Latvijas skujkoku mežu mainību un platlapju koku izplatību tajos klimata pārmaiņu ietekmē. Platlapu koku sugas jau ir iespiedušās koku stāvā, ja? Un konkurē jau ar priedi, konkurē ar egli, konkurē atkal ar sugām, kas iepriekš pirms tam bija un tā tālāk un izspiež viņas. Tā kā lūk, cik tālu tā ir aizgājusi tā dabas maiņa, kā pielāgosies mūsu teiksim, praktiķi, kas apsaimnieko laukus, kas apsaimnieko mežus, kā viņi pielāgosies šim te izmaiņam. Nu, man liekas, par to ir ļoti, ļoti daudz jādomā. Viņi pašlaik vēl pamaz par to domā. Zinātnē Māra aizrauj visus, viņš smaidot stāsta, ka tā ir kā tāda slimība. Pat nakts laikā pamostoties, Māras domā par pētījumiem un veic aprēķinus. Uldis Birziņš, Lauža Dundurs, Latvijas televīzija.